Lai tiešsaistē aizpildītu ārējo aktīvu un pasīvu ceturkšņu pārskatu, tas jāatver nospiežot pogu atvērt. Atvērtajā veidlapā būs norādīts aktuālais pārskata ceturksnis. Laukos izpildītājs, tālrunis un e-pasts ir jāievada pārskata aizpildītāja vārds un uzvārds, tālruņa numurs un e-pasta adrese. Atvērtais pārskats sastāv no vairākām sadaļām, kuras pārskatāmībai ir pieejamas sakļautā veidā. Ir jāaizpild tikai jūsu uzņēmuma aktuālās sadaļas. Aizpildīšanas nosacījumos, noklikšņot uz pasvītrotā termina, būs pieejams tā skaidrojums. Sadaļas atver noklikšņot uz plus zīmes pie atbilstošās sadaļas nosaukuma. Ja iepriekšējā ceturkšņa pārskats jau ir iesniegts elektroniski nebanku statistikas vietnē, tad pārskata aizpildīšanu iesakām sākt ar iepriekšējā perioda datu ielasīšanu. Atlikumi no jūsu uzņēmuma iesniegtā iepriekšējā perioda pārskata ailes pārskata ceturkšņa beigās tiks ielasīti pārskata pirmajā ailē iepriekšējā ceturkšņa beigās. Ielasītajiem datiem ir jānorāda pārskata ceturksnī notikušās pārmaiņas, un sestajā ailē ir jānorāda atlikums pārskata ceturkšņa beigās. Ja atlikuma pārskata ceturkšņa beigās nav, lūdzu norādiet nulli. Ja konkrētajā pozīcijā pārskata ceturksnī ir parādījies atlikums nerezidenta valstī, kuras kods netika ielasīts no iepriekšējā perioda pārskata, tad pārskats ar to ir jāpapildina. Ailē A jāizvēlas atbilstošās valsts kods, pirmajā ailē jānorāda nulle, no otrās līdz piektajai ailē jānorāda atlikumu uz pārskata ceturkšņa beigām radījušo pārmaiņu iemesls, savukārt sestajā ailē jānorāda atlikums pārskata ceturkšņa beigās. Kopsummas nav jāievada, sistēma pati tās aprēķinās. Kad veikti vairāki ieraksti, aicinām pārskatu saglabāt, kas vienlaikus nodrošinās arī ievadīto datu pārbaudi. Ja pārskatā tiks konstatētas neatbilstības, par tām tiks paziņots ar iznirstošu informatīvo lodziņu un attiecīgā rinda tiks iekrāsota. Lūdzu, dodieties uz kļūdu ziņojumā norādīto rindu un veiciet nepieciešamos labojumus. Ja jums ir jautājumi par pārskata sagatavošanu un nosūtīšanu, lūdzam zvanīt uz pārskatā norādītajiem tālruņa numuriem. Ja pārskats ir gatavs, saglabājiet un nosūtiet to. Pirms nosūtīšanas tiks pārvaicāts, vai pārskatu nosūtīt. Ja visi dati ievadīti, izvēlieties atbildi jā. Pārskata nosūtīšana tiks apstiprināta ar iznirstošo logu un e-pasta vēstuli. Iesniegtie pārskati apskatei un nepieciešamības gadījumā izdrukai ir pieejami sadaļas pārskati cilnē iesniegtie.